Re! Viss ēters ir te! COVID-19 pandēmijas pašā sākumā ārstiem bija pieejams salīdzinoši neliels informācijas daudzums par slimības gaitu un ārstēšanu. Tik uzmanīgi sakots līdz ārzemju kolēģu teiktiem un vienlaicīgi aptuveni 60 ārstu un pētnieki uzmanīgi vēroja arī Latvijas pacientus. Liela uzmanība tika pievērsta gariem COVID jeb tam, kad daļa pacienti izjūt šīs infekcijas sekas arī ilgu laiku pēc izslimošanas. Mēs noskaidrojām, kurās šūnās vēl bez augšējo elpceļu epitēlija šūnām šis vīrus var atrasties un var vairoties. Un izrādījās, piemēram, ka tas ir zarnās. Un vēl vairāk noskaidrojās, ka dažkārt zarnās tas vīrus atrodas līdz pat 3 mēnešiem. Vēl viens būtisks atklājums, kas tika veikts Latvijā, saistīts ar datiem, kas iegūti radioloģiskajos izmeklējumos. Proti COVID-19 ilgtermiņā daļai pacientu atstāja būtisku ietekmi uz aknām, radot fibrozi, kas ir saistaudu ieaugšana aknās. Salīdzinājām pētījumā divas grupas – veselus pacientus un pacients, kas ir pārslimojuši COVID-19 infekciju. Un tiem pacientiem, kas bija pārslimojuši šo infekciju, bija 8 reizes lielāks risks šai te fibrozes attīstībai aknās. Es vēlos uzsvert, ka šī slimība par spīti pirmo simptomu izzušanai vēl turpina pasliktināt cilvēku dzīves kvalitāti daudz ilgākā periodā. Latvijas ārsti un pētnieki devuši arī būtiski ieguldījumu informācijas iegūšanā par COVID-19 ietekmi uz bērnu veselību. Pandēmijas sākumā bija diezgan liela skepse, un arī pacienti paši neticēja, vai tā var būt, ka no vienas infekcijas slimības nevar ātri atveseļoties. Un sākotnēji par to sāk runāt pieaugušie, un tad tikai pēc tam ar tiešām apmēram pusgada nobīdi jau par to sāk runāt arī starptautiskā auditorijā pētnieki par bērniem. Bet jāsaka, mēs bijām tādu pussoli priekšā, un mēs savus Latvijas bērnus bijām sākuši jau uzraudzīt agrāk, un līdz ar to mēs varējām arī dot to savu pienesumu un tos savus novērojumus, un atbilstoši arī salīdzinoši agrīni publicēties par to, kā bērni atveseļojās no COVID. Eksperti atzīst, ka COVID-19 pandēmijas laikā zinātne attīstījās burtiski kaujas laukā, jebkādi jauni objektīvi iegūti dati nākuši talkā ārstiem visā pasaulē. Kopā no tās informācijas veidojās arī rekomendācijas, patiesībā visai pasaulē tas tāds kopdarbs šobrīd iznāca. Un redziet, iznāk, ka viena tāda neganta slimība apkopo, apvieno un konsolidē patiesībā cilvēks visā pasaulē, tīpaši zinātniekus un ārstus. Pētījuma rezultātā, apkopojot datus no Latvijas un citām valstīm, tika izstrādātas rekomendācijas medicīnas praktiķiem, veselības politikas veidotājiem un ārstniecības un aprūpes darbiniekiem, kā palīdzēt dažādu grupu pacientiem, sākot ar gados veciem cilvēkiem un beidzot ar bērniem. Ulds Birziņš, Rolands Veikš, Oto Ailts, Latvijas televīzija.